Noguldīt? Iztērēt? Nu, ko darīt? Zeķē, man ir zeķē. Bet varbūt labāk bankā? Jā, bankas maksā. Zeķe, Kraibankai ir 85 gadu, mans vectēvs turpat kara laikā strādāja. Bet zeķe ir visa tava redzība, arī pat tavs ir appostīts. Paldies, es atturēšos. Zeķe, kāda ir tava procenta? Zeķes kājās, nauda bankā, miers sirdī. Vasaras noguldījums. Latvijas Kraibanka.